Jāni, nu, spēles gaita bija tāda, ka varējām līdz beigām pat turēt līdzi. Kas pietrūk tavuprāt? Ja tik viegli būtu pateikt, kas pietrūk, tad būtu laikam izdarījuši to jau uzreiz laukumā, bet kaut kur vajadzēja vairāk momentus izveidot un realizēt viņus noteikti, un tad arī tās spēle būtu beigusies savādāk, bet es domāju, ka bija labs arī atbalsts, uzreiz gribētos pateikt skatītājiem. No abām pusēm, vai ne? No abām pusēm. Tie bija tādi futbola svēti gan mums, gan viņiem laikam stadionā, un tā spēle varēja būt priekš mums bišķiņ veiksmīgāk. Arī pašās beigās ielaidām tos otros svārts, kas arī to spēli pielika punktu, bet līdz tam bija tās spriedze un bija tie centrējumi. Un nedaudz kaut kur neaizsniedzāmies līdz bumbai, bet es domāju, kad pie veiksmīgāka scenārija arī būtu dabūjuši tos pirmos punktus šoreiz. Pašam beigās bija labs sitiens, nedaudz pietrūk, vai ne? Jā, bet nedaudz bija garām vārtiem. Centos iet vidū ar kreiso savu spēcīgo kāju un trāpīt, bet netrāpīt. Labi, kā tev ar veselību? Jo baumu līmenī ir dzirdēts, ka viss nav kārtībā, bet ja tu pats var noraksturot, kāda ir tev situācija? Nu, man ir bojājuma aizmugrējuma uzklī kreisajā kājā, un viņi tā neļauj līdz galam brīvi spēlēt un brīvi skriet. Nav par lielu slodzi divas spēles pamatsastāvā? Es domāju, ka rīt parīt ārstiem vajadzēs skatīties, un tad jau redzēs, vai tur ir baigi pasaknājis, kaut kas ieplīsis vairāk, vai varēs turēt un kādu laiku vēl spēlēt un trenēties, bet varbūt vajadzēs izārstēt un iepauzēt, jo tiešām nu, tā nav patīkams sajūts. Kāds bija tavs iekšējās pārdomas spēlēt, nespēlēt, vai nebija tādas diskusijas sev vismaz iekšēnē? Es domāju, ja es tāds, kā es trenējos, jo es piedalos treniņu procesē un treneris apmierināts, cik es varu ar to kāju parādīt savu sniegumu, un ja viņš grib man izmantot, tad es iešu laukumā, un kamēr tur kaut kas nebūs saplīsts, centīšos palīdzēt, cik vien varu. Laidīšu tev vaļā, bet par spiedienu man jāuzprasa, tabula runā pat par sevi, vai ne? Es centā nav bijis, kad nulī tik ilgi turās. Jā. Kāds ir tas spiediens no ārpuses, no iekšpuses jums pašiem komandā, vai vispār tāds ir? Es spiedienu cenšos noņemt, jo apzinos, ka es pats varu kaut ko ietekmēt savā sniegumā un spēlē, un arī to cenšos darīt, un tāpēc es arī neizjūtu baigo spiedienu, jo es par tīru sirdi varu teikt, ka es gatavojos spēlēm pilnīgā nopietnībā un vienmēr esmu gatavs atdot visu spēku, tāpēc tādā ziņā man ir tīra sirdsapziņa, un arī domāju, ka trenerim es dzirdēju, ka bija kaut kāda saukļa no tribīnēm, bet treners nav tas arī, kas spēlē, es domāju, zaudējumu spēlētēm jāuzņemas atbildību, un mums tomēr arī pretinieki ir no Premjerlīgas, kur pārstāv pasaules labākās klubs, un es saprotu skatītāji gaida rezultātu, gaida punkts un gaida labāku sniegumu, es ticu, ka mēs to varam izdarīt, bet nav viss tik melns un balts, un nevar tā tagad nomazgāt treneru, un teikt, ka kaut kas ir jāmaina. Es domāju, ka komanda ir izveidot, kolektīvs ir labs, pateicoties arī trenerim daudz, kas ir uzlabojies tieši emocionālajā līmenī. Tīri reāli arī pretinieki mūsu grupā ir daudz spēcīgāki. Es domāju, jādara secinājumi kaut kādi ir, un jāmeklē, kur mēs ar saviem resursiem varam ieķerties un dabūt punktus un iepriecināt skatītājus. Komanda turās kopā? Es domāju, ka jā. Paldies. Paldies. Krister, pirmkārt, cik grūti bija fiziski, psiholoģiski pēc tādas spēles Horvātijā, vai paspējāt to aizmirst un savākties šīs dienas mačam? Jā, ilgi. Nebija daudz laika īsti pārdomām to spēli, nebaz neanalizējām. Skatījāmies uz šo spēli, apzinājāmies, cik grūti ir atjaunoties vēl ar pārlidojumu, tāpēc neizdevās atjaunoties Armēnijā, kas bija iepriekšējā nometnē, tāpēc apzinājumas, cik ļoti svarīgs ir miegs un atjaunošanās. Likās, ka uz spēles sākuma bijām daudz mobilāk un labāk nekā tas bija spēlē pret Horvātiem, bet beigās rezultāts nav apmierinošs un, protams, kārtējais zaudējums. Kā ir ar to spiedienu? Vai to rada kāds no malas vai komandas iekšēnē jūtat, ka ir tie nulu punkti un ir kaut kādā ziņā spiediens? Skaidrs, ka spiediens vienmēr ir. Tas ir pašsaprotam un mēs arī paši to spiedienu uzliekam, jo nevienam nav patīkam būt turnīra tabulā ar nulu punktiem. Un arī kāds mums tās spēles ir sākumā tīpaši cikli bijuši, ka tad rezultāti ir bijuši ar vienu vārdu deficītu, tāpēc nekad nav patīkam zaudēt, vienmēr mēs ejam uz spēli, kaut minimums aizsarties aiz punktu,
bet jā, diemžēl kārtējā spēle un no 0 punktu tabulā. Nu, spēles gaita bija tāda, ka līdz pat beigām bija varianti, vai ne? Nu jā, tas bija, laikam, tas bija galvenais, lai tajā spēlē kaut mēs paliktu ar to vienu vārdu deficītu, kāds ir futbols pēdējās minūtes, kaut kāds stūris, sauc, un vienmēr tā bumba var iet vārtos. Diemžēl pretuzbrukums un 0-2, tāpēc neizveidojām pietiekam daudz momentus, lai būtu tie vārti un varētu vismaz būt viens vārds šodien. Prieks redzēt, labi, es ieju tieši Šveicē, vismaz no malas skatoties. Es pamats sastāvu spēlētājs, centra aizsargs gan, mazliet atšķirīga pozīcija no izlases. Kā tu jūties Šveicē un vai tiešām labi sanācis iedzīvoties? Jā, komanda uzņēma man ļoti labi. Es ļoti ātri ietos. Spēlētāji pilnībā visu komunicē angliski un treneris arī ir bijušais spēlētājs, kurš ir spēlējis Anglijā. Prezidents ir anglis, tāpēc pārsvarā visu treņu procesu noteikti angliski. Angliski, vāciski. Tās pirmās spēles, laikam pirmās 6 vai 7 es aizdīju pilnas spēles. Patīkam, ka spēlēju, bet tie punkti arī nekrājās tur man, diemžēl, tāpēc tas jācenšās pārlaust. Tas pats arī man tagad jau, šodien jau būs grūti aizmigt un rītdien arī tas pats būs grūti diena, jo man agrais lidojums, bet man jau nākamā spēle ir piekdiena, tāpēc jau jāizanalizē šī spēle un jādodas jau, ja nākamajā spēlē kausā jau Šveicē. Bet esi labā spēļa formā, vai ne? Pats arī tā teiktu? Nu, protams. Kāds bija posms polijā vienu brīdi, kad nespēlēt atbraukt uz izlases un jāspēlē, tas ir pavisam kaut kas cits galva. Nav šeit, liekas, ka kājas viss ir, bet uz laukuma tā domāšana nav tik ātra, tāpēc viss ar spēļu praksi tas viss nāk. Un protams, ka jo vairāk spēlē, jo labāk jūtos uz laukuma. Igor Stepanov tur atcerās vēl? Godīgi sakot, neesmu to runājis un neesmu dzirdējis. Vairāk ir, man ir asistenta treneris ar Mārts Kovašu kopā ir bijis komandā. Andris Vaņins tiek pieminēts, tāpēc ir pāris spēlētāji, kurus atcerās. Vai labāks turpinājums? Paldies. Paldies.